Mēs būsim arī ārpusē, baznīcas pagalmā, bet nākošajā nodarbībā mēs noslēdzam šo alfu un ieskicējam jau nākošos soļus. Tāpēc tas būs tāds saviesīgs, svinīgs, pateicības pilns pasākums. Un tēma ir, kas ir man baznīca, kāpēc baznīca man vajadzīga, kā man baznīca palīdz dzīvot un sagatavoties mūžīgai dzīvei. Labi, tad ir dažādi paziņojumi pie tiem neapstāšanās, kur arī šodien diskusijās jums ir uzstādīti vairāk jautājumi. Tie ir tie jautājumi, uz kuriem būtu vēlams grupiņā atbildēt, jo lektors pie šiem jautājumiem pieskarsies. Tad šī ir tā ļoti nozīmīga, svarīga tēma, jo mēs nevaram neredzēt to, ka Jēzus to dara, viņš dziedina, viņš pieceļ no miroņiem, viņš atbrīvo no slimiem, viņš atbrīvo no ļaunā gara. Un mēs esam nonākuši mūsu kursu tā kā izskaņā jau caur lūkšanu, caur izpratni par ticību, caur Dieva vārdu, caur apsolījumiem,
lai mēs paši tikai informatīvi dzirdētu, bet lai paši vairāk arī praktizētu, tā kā mēs atceramies runām par liecību. Liecība jābūt kādai? Īsai, priecīgai, uz Jēzu vērstai. Un tieši tāpēc šī lekcijā es aicināju Agnesi, kas ir mūsu draudzes locekle, kas ir mūziķe un turpina kvalificēties un mācīties mūziku, kas strādā mūsu draudzē gan ar bērniem, gan privātstundas, ar brīnišķīgu apeldītu balsi. Viņa jau starp citu jūs bijāt arī pie mums un vadījāt dziedāšanu, tā kā tā nav pirmā reize. Un tāpēc personīgi lūdzu, jo jums arī personīga liecība, un mēs negribam palikt tikai teorijā vai kaut kādos vispārējos principos, par to varam lasīt, bet satikt liecinieku, satikt cilvēku, kuram dziedināšana konkrēti ir īstenojusies, kas ir piedzīvojis Dievu pieskārienu, tāpēc mēs priecāmies, Agnes, ka tas ir mūsu vidū un tevi sirsnieki sveicam. Un, ja Agnes man ļaus, vēlāk es arī mazliet noslēgumā pieslēgšos pateikt dažas patiesības, jo mums katoļu tradīcija ir arī slimnieku sakraments, dziedināšanas sakraments, viens no septiņiem. Un tāpēc arī par to es vēl mazliet ieskicēšu, ja Agnes visu neizstāstīs un labu liecību. Vai jūs ticat tam, ka Dievs dziedina šodien? Vai Dievs var dziedināt šodien? Jā. Nu, re? Viss ir pateicis. Jūs jau zinat. Un mēs arī varam lasīt mūsu šajā tik ļoti dārgajā un svarīgajā grāmatā Bībelē, gan vecajā, gan jaunajā derībā, ka Dievs dziedināja sen atpakaļ, pirms daudziem tūkstošu gadu, un Dievs dziedina arī šodien. Bet mēs varam lasīt 41. psalmā par dziedināšanu. Tas kungs to pasargās un uzturēs pie dzīvības, lai viņam labi klātos un viņa zemē, un to nenodotu viņa ienaidnieku ļaunajam prātam. Tas kungs viņu atspirdzinās uz slimības gultas. Tu viņam palīdzi, kad tas guļ savā sērgā. Es saku, kungs, esi man žēlīgs, dziedini manu dvēseli, jo es esmu grēkojies pret tevi. Tātad, ja mēs saucam uz kungu un ja mēs lūdzam, kungs mūs dzird un kungs mūs uzklausa, un arī mēs un arī mēs varam tie Dieva apsolījumi. Mēs arī varam Mozes 2. 15. Nodaļā 26. Pantā kungs Dievs saka, es esmu tas kungs, jūsu ārsts. Es esmu tas kungs, jūsu Dievs, jūsu ārsts. Un man personīgi arī dzīvē bija tā, kad 10 gadu vecumā man sanāca nokļūt slimnīcā. Bija ļoti neveiksmīga operācija. Es pavadīju vairāk kā pusgadu slimnīcā. Tur arī nosvinēju savu 11. Dzimšanas dienu. Un man likās, ka kā bērnam, man likās, ka es vairs nekad netikšu mājās. Un, jo ārsts teica, man bija ļoti daudzas pēc tam tajā pusgadā operācijas un dažādas manipulācijas. Un tad ārsti maniem vecākiem teica, es atceros, es gulēju intensīvajā, bet arī bija arī reanimācijas laiki. Un man mamma sēdēja pie manas gultas, un es atceros, viņa katru dienu lūdzās. Bet toreiz es vēl nezināju, kad manai mammai ārsti bija pateikuši, ka gatavojoties savas meitas bērēm. Un pēc kāda laika viņi teica viņai, ka ja notiks brīnums un ja viņa izdzīvos,
viņa pati nestaigās, viņa pati nerunās, viņa pati nevarēs elpot. Bet, protams, tajā laikā es to nezināju un vienkārši biju. Un toreiz arī es zinu, ka tajā laikā, kad es atrados slimnīcā, par mani ļoti daudzi cilvēki lūdzās. Un pie manis uz slimnīcu arī nāca priesteri. Es saņēmu slimnieku sakramentu. Un arī šie priesteri par mani aizlūdza. Lika, jā, arī es domāju, ka jums jau iespējams bija šī pieredze un arī šajā lekcijā ir, kad mums ir iespēja aizlūgt vienam par otru, tad es arī saņēmu šo aizlūgšanu. Un tad, kad es atgriezos mājās, jau pēc šī pusgāda man izlaida no slimnīcas, es sēdēju ratiņkrēslā un tad ārsti par mani teica, nu, viņa ir izdzīvojusi, viņa pati elpo runā, bet nu, viņa nestaigās. Viņa pati nestaigās. Un tad, nu, un tad es atceros, es ļoti cītīgi mācījos staigāt. Un tad es sāku staigāt ar kruķiem, un tad jau arī bez kruķiem. Un es zinu, ka tajā visā jau ir šī Dieva apredzība, kad ārsti saka vienu diagnozi vai prognozi, bet dzīvē notiek savādāk, jo es zinu, kad par mani ļoti daudz lūdzās un arī visi šie sakramenti, kurus es saņēmu no baznīcas, tas deva spēku man iet tālāk, bet sākās manā dzīvē nākamais etaps. Es pabeidzu pamatskolu un tad iestājos vidusskolā un man es katru dienu cietu sāpes. Man ļoti, ļoti sāpēja mana kāja, un es gāju pie ārstiem, un ārsti teica, jūs priecājaties, ka jūs vispār esat dzīvi, jo nu, mēs jums palīdzēt nevaram. Un īsti nevar arī noteikt konkrēti, no kā tad ir šīs sāpes. Un tās sāpes bija tik nežēlīgas, ka es katru dienu lietoju pretsāpju medikamentus. Un, protams, tas ietekmē arī visu pārējo veselības stāvokli, un tas mani arī tā kā iedzina tādā depresijā, jo tie bija kaut kādi vairāk, gandrīz 8-7 gadi, kad es dienu dienā izjūtu sāpes, katru dienu man sāpēja. Un es atceros, man tā depresija veidojās, un man likās, ka es vairs nekad nezināšu, kā ir kaut vienu dienu nodzīvot bez sāpēm. Un tad nāca uzaicinājums uz vienu pasākumu, uz lūkšanu vakaru. Un šajā lūkšanu vakarā bija iespēja uzticēt savu dzīvi Jēzum, ieaicināt Jēzu Kristu savā dzīvē un atzīt to, ka viņš ir kungs un ka viņš ir glābējs, ka viņš ir mūsu glābējs, viņš ir mūsu pestītājs. Un es atceros tajā vakarā, manā sirdī bija tik ārkārtīgi daudz sāpes un es raudāju un es kungam teicu, Dievs, ja tu patiešām esi, ja tu patiešām esi, tad dari manā dzīvē kaut ko, izmaini manā dzīvē kaut ko, jo es pati to nespēju un neviens ārsts man arī nespēja palīdzēt. Tu zini visas lietas, ja tu esi, izmaini kaut ko. Un es atceros tajā vakarā, manā sirdī tiešām es piedzīvoju tādu ārkārtīgu lielu prieku. Es šo prieku, es nekad nebiju dzīvē piedzīvojusi tādu prieku, kādu es piedzīvoju. Un es tiešām varu teikt, ka tas ir tāds pārdabisks prieks un tās piepildījums. Un tad es atceros pēc šī lūkšanu vakara, es aizbraucu mājās. Un es atceros, es tā kā doties gulēt, bet visu to daudzo gadu garumā es zināju, ka ja,
ja es pa dienu neesmu piedzīvojusi sāpes, un ja es vakarā neizdzeršu tās pretsāpu zāles, un es tā kā aiziešu gulēt, man sāk sāpēt, un es pat no gultas nevarēšu piecelties, lai aizietu pēc zālēm, jo man tik ļoti sāpēja. Un tad es paņēmu tableti, tā kā dzert šo tableti, un tā ir tā kā tāda sirds balss, kas tiešām, kas manā sirdī teica, Agnese, nedzer, tev vairs tās nevajag. Un tāda sirds balss, bet šī sirds balss, viņa ir tik, likās tik skaļa, ka tā ir kā man kāds aiz manis stāvēt un to teikt. Un, bet es tajā tādā piepildījumā un prieka piepildīt, es domāju, nu labi, ja nevajag. Un tad es nometu tā zāles malā un aizgāju gulēt, un nākamajā dienā es aizbraucu uz šo pasākumu, un tur bija liecības, ka cilvēki varēja nākt priekšā un pastāstīt, ko viņi ir piedzīvojuši. Un es atceros, es sēdēju pašā priekšā, un sieviete liecina, viņa saka, es tiešām sajūtu Dievu, es piedzīvoju Dievu, ka Dievs ir īsts, reāls, un viņš eksistē, un man likās, jā, es piekrītu tam, ka es arī piedzīvoju, bet es vēl nezināju tās lielās pārmaiņas, ko Dievs bija manā dzīvē veicis, un to es tikai sapratu pēcpusdienā, kad jau bija jādodās uz mājām, un es domāju, es sapratu, ka man vakardien neesmu piedzīvojusi sāpes, man kāja nav vakar sāpējis, un šodien, un tie ir gandrīz, nu, 8 gadi, kad es neesmu piedzīvojusi sāpes, un tās jau ir 2 dienas, un man likās, vai tiešām Dievs ir mani dziedinājis, jo agrāk man likās, nu jā, brīnumi notiek, bet nu ne jau ar mani, tas notiek ar kaut kādiem izredzētiem. Un jā, un tad man likās, labi, es noticēšu tam, ka Dievs ir mani dziedinājis, ja man nedēļa nesāpēs. Un jā, tā gāja nedēļas, mēneši, un man sāpes nebija. Un es vairs nelietoju pretsāpu zāles, jo kājā sāpju vairs nav, un tas bija laiks, kad es tiešām iemīlējos Dievā, un es sapratu, ka ir kaut kas daudz, daudz lielāks, daudz, daudz varenāks par mums, par pasauli, par cilvēkiem. Un tad es sāku Dievu meklēt, es piedalījos dažādos pasākumos, dažādos lūkšanu pasākumos, sāku apmeklēt baznīcu katru svētdienu, sāku lasīt svētos rakstus, un tad es saņēmu no Dieva vēl vienu dziedināšanu. Es aizbraucu uz vienu slavēšanu, kas bija Lietuvā, un tur bija atbraucis misionārs no Amerikas. Un vienā brīdī, lūkšanas brīdī, tur tajā zālē mēs atradāmies vairāk simti, mēs tur bijām. Un šis misionārs saka, viņš saka, tie, kuri vēlās kļūt dziedināti, nāciet uz priekšu. Viņš par mums visiem lūdza. Un tad, tā kā pienāca mana kārta, viņš man lika roku un lūdza. Un tad viņš saka, apsēdies. Un es apsēdos. Un viņš salika manas abas kājas kopā. Un bija tā, ka mana kreisā kāja bija apstājusies augt, neattīstījās. Un līdz ar to viņa bija īsāka, apmēram par kaut kādiem 6 centimetriem, 5-6. Un šis misionārs salicis abas manas kājas kopā lūdzu Jēzus vārdā, un manā acu priekšā kāja sāka stiepties, līdz otras kājas garumam tā izstiepās. Un tajā brīdī es atceros, es smējos, raudāju, un es skatījos, un es vienkārši tā kā nespēju noticēt tam, ko es redzu, jo kāja viņa stiepās, un tas notika bez sāpēm.
vispār nesāpēs, vienkārši jūtu, kā stiepjās. Un tie cilvēki, kas apkārt bija saspiedušies, nu, tā kā sanākuši, skatījās to visu, daudzi sauca, aleluja, slava tev, Dievs! Un tur bija lietuvieši, poļi un dažādas tautības, un ļoti daudzi slavēja Dievu. Un jā, es atceros, ka tajā brīdī pēc šīs dziedināšanas bija gribējās palikt tādā pilnīgā mierā, pilnīgā klusumā. Un arī es apkārt skatījos uz dabu, tad, kad es gāju arī uz naktsmītni. Sniega ļoti skaisti sniegs, un es raudzījos uz visu, un man likās, ka viss gaiss, visa daba ir piepildīta ar Dievu, ar Dievu garu. Un ka Dievs, viņš ir tik ārkārtīgi tuvu, un viņš ir tik varens, un tik ārkārtīgi, tik ļoti mīlošs un liels. Un jā, ka šī pieredze, nu, liekas tāds kaut kas neticams, prātam neticams, un es šo savu liecību esmu daudziem stāstījusi. Un ir cilvēki, kuri saka, nu nevar būt, tu jau kaut kādas muļķības stāsti, un tad es smējos, jā, svētdienas dienā, piemēram, stāvēt un melot jums, man nav nekā ko labāk darīt. Nu tā, bet jā, tas ir neticami, un tas šķiet neticami, bet tad pat laikā tieši tajā pasākumā bija akli cilvēki, viņi sāka redzēt. Bija kurli cilvēki, un viņi sāka dzirdēt. Un to pašu arī mēs varam lasīt svētajos rakstos. Kurlie dzirdēja, aklie. Jā. Aklie redzēja, un Jēzus ļoti, ļoti daudz brīnumus darīja. Tie, kuri nestaigāja, tie sāka staigāt. Un to pašu pēc tam arī mācekļi darīja. Aizlūdzu par cilvēkiem, dziedināja cilvēkus. Un šobrīd to pašu esam aicināti darīt mēs, lūgt vienam par otru, iestāties vienam par otru, bet lūgt Jēzus Kristus vārdā, jo Jēzus ir tas, kurš dziedina, tas, kurš atjauno, tas, kurš dar visu jaunu. Nu, lūk, tāda ir mana liecība, un, protams, runājot par liecību, varbūt tā nav pati īsākā liecība, bet vēl īsāk ir grūti pastāstīt. Un jā, un arī vēl pie liecības, kad vēlētos vēl teikt arī to, kad Dievs man ir dziedinājis ne tikai fiziski, un, protams, es lūdzu vēl joprojām pilnīgu dziedināšanu, jo es neesmu saņēmis pilnīgu dziedināšanu kājai, bet es arī saņēmu sirds dziedināšanu, jo tā operācija, kuru man tika veikta, to veica profesore, viņa nesagaidīja analīžu rezultātus, bet viņa mums pateica, ka man kājā ir šis ļaundabīgais audzējs, bet patiesībā tas bija labdabīgs veidojums, un operācija nebija vajadzīga. Un līdz ar ko, tad, kad tā operācija neizdevās, viņa sakārtoja papīrus tā, ka viņa vispār nav veikusi šo operāciju, un operācija nav notikusi. Un līdz ar ko mēs nekādīgi nevarējām to pierādīt, un manā sirdī bija milzīga nepiedošana un milzīgas sāpes, ka visi mana dzīve ir mainījusies par 180 grādiem, un un jā, manā sirdī bija nepiedošana un naids. Naids, tāds naids, kad tas bija strādiņu slimnīcā, un es atzīšos, man bija ārkārtīgi grūti arī braukt vienkārši garām šai slimnīcai, un ikreiz, kad es braucu garām, man likās, man kaklā veidojas tāds kamuls, man gribās raudāt, un bija milzīgas sāpes. Jā, un laikā, kad es satiku Dievu, par mani aizlūdza, un es lūdzu Dievam spēku, lai viņš man palīdz piedot, lai manī ienāk tā brīvība un piedošana.
Un Dievs arī dziedināja manu sirdi no šīs nepiedošanas, no šī naida, kuru es izjutu. Un, jo es zinu, ka manī nav tāds spēks, lai es spētu piedot, lai es spētu atlaist to, kas bija noticis. Bet Dievs man to palīdzēja. Dievs atbrīvoja mani. Jā. Nē, labi. Un jā, un līdz ar ko es jau minēju, kad Jēzus mūs aicina būt par šiem mācekļiem, darīt tās lietas, kuras viņš darīja. Un Marka evaņģēlijā 4. Nodaļā, un viņš atkal sāka mācīt pie jūras. Daudz ļaužu pie viņa sapulcējās, tā, ka viņš iekāpa laivā un apsādās. Viņš bija uz jūras, un visi ļaudis stāvēja jūras malā, un viņš tiem daudz mācīja līdzības. Un savā mācībā uz tiem sacīja. Klausieties! Rauga sējais izgāja sēt, un notika sējo cita sēkla krita ceļmalā, un putni nāca un to apēda, un cita krita uz akmenāja, kur tai nebija daudz zemes, un tā uzdīga tūdaļa, tāpēc, ka tai nebija dziļas zemes. Bet, kad saule bija uzlēkusi, tā savīta un nokalta, tāpēc, ka tai nebija saknes. Un cita krita starp ērkšķiem, un ērkšķi uzauga, un to nomāca, un tā nenesa augļus. Un cita krita labā zemē, un nesa augļus, kas uzdīga un augtina auga, un cita nesa 30 kārtīgi, cita 60 kārtīgi, un cita 100 kārtīgi. Dievs aicina mūs kalpot, un mūs darīt šīs lietas, ko darīja mācekļi. Vai jūs vēlaties nest augļus savā dzīvē? Jā. Jā, man liekas, ka tas ir tik ārkārtīgi svarīgi, ka tas, ko jūs esat saņēmuši šeit, visā šajās nedēļas nogalēs, un tas, ko jūs esat dzirdējuši, ka tas nepaliek kaut kur. Nu tā, bet ka tas iesakņojas jūsu dzīvē un ka jūs turpināt daudzas šīs lietas savā dzīvē un esat Jēzus sekotāji, esat viņa mācekļi. Un arī un Jēzus apstaigāja visas pilsētas un ciemus, mācīdams viņu sinagogās un sludinādams valstības evaņģēliju un dziedinādams visas sērgas un slimības. Jā, Jēzus to darīja, un viņa mācekļi to darīja, un to arī mēs varam darīt. Un arī tātad lekcijā jau agrīnajā, šajā agrīnajā baznīcā tātad Irenijs, kas bija Lionas bīskaps un viens no draudzes teologiem rakstīja. Tie, kur ir patiesi, ir viņa mācīgi, saņemot no viņa žēlistību, tiešām veic viņa vārdā brīnums. Lai veicinātu citu cilvēku labklājību saskaņā ar to dāvanu, ko katrs no viņa ir saņēmis. Jo ir kādi, kas noteikti un neapšaubāmi izdzen ļaunus garus, un tie, kuriem tie ir, tādā veidā attīrīti no ļaunajiem gariem, bieži vien gan tic Kristum, gan pievienojas paši draudzai. Citiem ir nākamo lietu zināšanas. Viņi redz vīzijas un izsaka pravietiskas runas,
vēl citi dziedina slimus, uzliekot tiem rokas, un tie tiek dziedināti. Patiesi vēl bez tā, kā esmu sacījis, miroņi ir tikuši augšām celti un paliek ar mums daudzus gadus. Jā, kad pat notiek ne tikai tādas dziedināšanas, bet pat mirušie tiek celti augšām. Un vēl kāds teologs, Origēns, Agrīnās baznīcas bībeles pētnieks un rakstnieks, ir teicis par kristiešiem. Viņi izdzen ļaunus garus un veids daudzas dziedināšanas un paredz konkrētus notikumus. Jēzus vārds spēja atbrīvot no slimībām. Kurš ir dzirdējis tādu Augustīnu? Augustīnu? Visi zina. Tātad Augustīns raksta, ka viņš zina par tik daudzām brīnumainām dziedināšanām, ka vienā brīdī viņš saka, ko man darīt? Man ir tik ļoti spiež solījums pabeigt šo darbu, ka es nevaru pierakstīt visus brīnumus, ko zinu. Pat tagad tāpēc notiek tik daudz brīnumu, ko veic tas pats Dievs, un kurš ir veicis un veiks jau tos, par kuriem mēs lasām. Jā, tātad ir tik daudz, tik ārkārtīgi daudz šo brīnumu, ka viss brīnums pat grūti ir pierakstīt. Un es domāju, arī mācekļiem Bībelē ir ārkārtīgi daudz, daudz šo visu dziedināšanu un brīnumu. Bet, nu, protams, ka tie nav visi to laiku brīnumi. Un jā, un šodien jūs dzirdējāt manu liecību. Kas ir ne tikai fiziska dziedināšana, bet arī sirds dziedināšana. Un es domāju, ka ja mēs paskatītos uz savu dzīvi, mēs noteikti ieraudzītu šo Dieva apredzību, kā Dievs mūs ir sargājis, kā Dievs mūs ir dziedinājis. Tā kā, jā. Un arī par to, kā mēs varam lūgt un iestāties viens par otru, tad mēs lūdzam Jēzus Kristus vārdā, jo mēs paši nevaram dziedināt nevienu, to var tikai Dievs, un tādēļ mēs to daram Jēzus Kristus vārdā, jo viņš mūs ir aicinājis to darīt. Tad, lai Svētais Gars nāk par šo cilvēku, un arī pēc lūkšanas mēs viņu varam svaidīt ar svētīto eļu. Ja tāda ir, un visbiežāk lūkšanas laikā tiek uzliktas rokas. Jā, kad mēs uzliekam, mēs pajautājam, vai drīkst. Un tādā veidā tā arī tāda zīme, ka mēs iestājamies par šo cilvēku. Un tad mēs lūdzam. Protams, arī lūkšanas laikā mēs jautājam par to, kā šis cilvēks jūtās, ko viņš jūt. Un noteikti arī nekādā gadījumā neuzlikt šim cilvēkam kaut kādas liekas nastas, vai, piemēram, ja nenotiek acumirklīga acīm redzam uzreiz dziedināšana, tad mēs nesakām, nu, ka tas ir tavas ticības dēļ, tu netici un tā tālāk. Nē, tas tā noteikti nav un tā nevajag darīt. Un tad pat laikā arī mēs paši, mums pašiem nav jāsaskumst par to, ka mēs neredzam nu tā, uzreiz šo dziedināšanu, jo, jā, ir dziedināšanas, kuras notiek tūlīt un tagad, un tad ir dziedināšanas, kuras notiek ilgākā laika posmā. Un varbūt, ja es lūdzu par šo cilvēku, tad es to noteikti varu nepamanīt, un dažkārt pats cilvēks to nepamanu, un tikai pēc kāda laika, ai, man jau viss ir kārtībā, jā, tiešām, kaut kādā mērā nepamana vai tikai pēc kāda laika pamana, kad sāpes nav vai ja tā ir sirds dziedināšana, emocionālā dziedināšana, kad pats cilvēks jūtās brīvs
tiešām dziedināts, atbrīvots. Un, un jā, noteikti arī, ja nenotiek, nu, uzreiz mēs neredzam šīs lūkšanas augļus, tad noteikti, kad šis cilvēks ir jāiedrošina turpināt lūgt, lūgt, lūgt un lūgt, jo Dievs uzklausa, Dievs dzird katru lūkšanu, un tas nav tā, ka nu, šoreiz nesanāca, bet Dievs uzklausa, Dievs dzird, un, un tiešām, kad katrai lūkšanai ir, ir tas, tās, tā svētība. Jā. Jo mūsu garīdznieku uzdevums ir rūpēties par cilvēka gan fizisko, gan garīgo veselību. Jūs zināt, ir divi sakramenti. Cilvēkam iesēr slimnieku sakraments, un cilvēka veselē garam ir izlīgšanas sakraments. Vai šeit ir mediķi? Jā, nu labi. Vai mediķiem jāklaus? Jā. Ko saka svētie raksti? Ir jāšturās ar lielu cieņu par tiem cilvēkiem, kas ir apveltīti ar prasmi mazināt ciešanas, palīdzēt, dziedināt. Dievs to tā ir gribējis un apveltījis cilvēkus ar dāvanām un arī tādā veidā nu, ir devis šādu aicinājumu. Par to jūs varētu izlasīt gan sakāmādu grāmatās, gan gudrības literatūrā, tur ļoti daudz cildiniešu rakstu par mediķiem. Bet arī mediķi redz savu, ja tā var teikt, nu, ierobežotību, jo neviens no mums šī pasaule nepaliks mūžīgi, un ir ļoti daudz dažādi jautājumi, ko varbūt šī nodarbi mēs nevaram tā kā atbildēt pilnā mērā, jo tas prasīt nu, tiešām lekciju ciklu, jo pārsteidzoši, kā arī, piemēram, nu, svētie ir daudz cietuši. Ne visi svētie ir izdziedināti, piemēram, Mazās Terēsas no bērna Jēzus mamma, Luīze Gerēna. Viņa smagi saslima, viņa pat brauca dzīves beigās uz Lurdu, viņa raksta manāt sliktāk palika, viņa bija viņa svētā. Tāpat viņas vīrs Martens dzīves beigās zaudēja prāta spējas. Mazā Terēza aizgāja mūžībā tikai 24 gados nodzīvoja. Bernadete. Mazliet vairāk kā 33 gadus nodzīvoja. Tad slimības jautājums, ciešana jautājums nav tik vienkārši šeit atbildams, un mēs to arī nepretendējam atbildēt, bet mums, lasot svētos rakstus, mēs nevaram neredzēt, ka Jēzus praktiski vienu trešo daļu no savas darbības saista ar cilvēka dziedināšanu, atbrīvošanu, cilvēka piecelšanu, uzmodināšanu no miroļiem, un viņš arī pilnvaro savus mācekļus to darīt. Un zīmīgi, kāpēc tas Jēzum bija jādara. Kāpēc viņš nedziedināja visus. Agnes sacīja, nu, lika saprast, ka, piemēram, notikumā par 10 spitālīgiem, kur visi 10 tiek izdziedināti, un netiek izdziedināti uzreiz, bet Jēzus viņam saka, ejiet, parādieties priesteriem, un tad, kad viņi paklausa un to dara, viņi konstatē, ka viņi tiešām ir izdziedināti, Un jūs zināt, kas notiek, tikai viens no viņiem atgriežas pie Jēzus. Tātad, es domāju, ka varbūt mēs esam daudz vairāk izdziedināti Dievu svētīti, kā mēs iedomājamies. Mazā Terēza no bērna iesaka, varbūt Dievs ir atbrīvojis no mums no daudzām, daudzām problēmām, daudziem izaicinājumiem, ka mēs pat iedomāties nevaram. Un tāpēc mums ir jādzīvo ar pateicību, un svētie mums māca to darīt. Bet kāpēc Jēzum vajadzēja nodarboties ar dziedināšanu? Viņš sevi nepieteica kā tāds dziedinātājs, kaut gan daudzi viņā redzēja šīs spējas. Un īpaši viens no evaņģēlistiem, evaņģēlists Lūkas, bija pēc formācijas
tā laika zinātnieks, pētnieks. Viņš raksta un apkopo materiālus, un viņš ir ļoti ieinteresēts Jēzus attieksmē pret nabagiem, slimajiem. Viņš vairāk kā jebkurš cits apraksta, kā Jēzus to dara. Evaņģēlists Lūkas, kas ir arī ārstu aizbildnis, kas uzrakstā apustuļu darbus, viņš īpaši izcer svētā gara lomu, tad viņš vēlas, ja tā var teikt, saprast, kā, ar kādu spēku un kāpēc to Jēzus dara. Un Jēzus to dara, lai pateiktu, ka ar viņa atnākšanu mēs tiekam ievesti jaunā pestīšanas laikmetā, kur vairs ļaunums nevalda par cilvēku, bet Kristus žēlastības spēks spēja cilvēku atbrīvot, pacelt, dziedināt, spēja atgriezt cilvēkam to cieņu, kas viņam bija sākumā, kad viņš vēl nebija atstājis Dieva klātbūtni, paradīzi. Tad mēs zinām, ka caur grēku pasaulē ienāca ļaunums, nāve un slimības ir liels pārbaudījums cilvēka dzīvē. Praktiski mēs visi ar šiem pārbaudījumiem saskaramies, un Dieva vārds mums dod arī, tā var teikt, lielāku izpratni, kādā veidā mēs varam tad stāties pretī slimībām, kādā veidā mēs varam pieaugt paša svētumā, līdzdarbojoties, mazinot cilvēku ciešanas. Un es šeit atsaukšos uz Jēkaba vēstuli 5. Nodaļā ar tādi vārdi. Apustulis Jēkabs, viens no lielākajiem pirmajiem apustuļiem, viņš saka tā, ja jūsu vidū ir kāds nevesels, kāds slims, lai viņš aicina baznīcas priesterus, lai tie par viņu aizlūdz. Ticīga lūkšana slimnieku glābs un kungs viņu piecels. Un ja viņš būs grēkojis, tad grēki viņam tiks piedoti. Ja tas ir citās no svētajiem rakstiem. Tātad vienmēr šī dziedināšana ir cieši saistīta ar ticību. Un tas ir priekšnoteikums, lai Jēzus varētu veikt dziedināšanu. Dažreiz mazliet absurdi, pie Jēzus atved aklu cilvēku, viņš viņam prasa, ko tu gribi, lai es tevi izdaru. Tā. Nu, cilvēki stāvēt uz skruķiem un teikt, nu, ko Jēzus tu gribi, lai es tevi izdaru. Bet neredzi, vai tu nesaproti, kāds es esmu, ja? Bet tomēr Jēzus vēlās. Es pastāstīšu citu gadījumu. Jēzus ir ļoti aizņemts, prediķo mājās, viņš ir Kafarnaumā, un cilvēki tā kā nevar tikt pie viņa. Teica, ka visi ciemi savu slimos nesa, kaut lai tikai mazliet Jēzus viņiem pieskārtos. Un vienu paralizētu cilvēku, kas nevar paiet un nevar caur pūli izlausties ar nestuvēm, viņi izjauc jumtu un nolaiž šo cilvēku Jēzus priekšā. Šo notikumu zinat, bet ir svarīgi saprast, kas tur ir pateikts. Vai paralizētais lūdz kaut ko? Viņš nevar, viņš ir paralizēts. Vai viņš ir kaut ko saka? Bet svētos rakstos ir teikts, redzēdams viņu ticību. Tad to nastu nesēja ticību, šo vīru ticību, kas uzticējās, ka Jēzus to var, bet kas ir izvēlējis konkrētu veidu, kādā veidā to slimo tad Jēzus priekšā nolaist. Viņš sacīja, tev tavi grēki tiek piedoti. Jēzus nesaka celies, ņem savu gultu un staigā. Viņš sākumā pat kaut kur liekas provocē, kāpēc viņam to vajag teikt, viņš ir klusā varēja pateikt un piedot. Bet viņš atklājās kā paties Dievs, kuram rūp ne tikai fiziska dziedināšana, bet šī cilvēka glābšana. Un tieši tāpēc farizēji ļoti ieļaunojās, un viņi saka, kas viņš tāds ir, kas viņš sevi par Dievu tur, ka viņš var piedot grēkus. Grēkus tikai var piedot Dievs, bet ja es to darot, publiski, skaļi, liek saprast, ka viņš ir Dievs, ka viņam ir šīs dievišķās pilnvaras piedot. Un tikai tad šī dziedināšana vajadzīga arī ne tik daudz šim slimēm, bet šīm ievainotajām farizējiskām sirdīm, kas novēro, ka viņi grūti uzticēties, kas ar šaubām skatās, kas ir atnākuši, ja tā var teikt, lai pieķertu Jēzu kaut kādās, varbūt, nezinu, pretrunās, tad viņš viņam saka par zīmi jums. Tad es saku, ņem savu gultu, celies un staigā. Viņš net ar to gultas dešanu un staigāšanu Jēzum bija daudz problēmu, jo to pasakot, cilvēki sabata laikā to darīja. Un šķiet, ka Jēzus ir kā
provocēja. Viņš viņš varēja teikt, nu noliec to gultu, staigā bez gultas, sabatā izpildi šos noteikumus, bet viņš saka, nē, Jēzus man teica, ņem savu gultu un staigā, lai sabatā nesot gultu, tu kļūtu par zīmi, ka Dievs tevi ir dziedinājis, Dievs tevi ir pieskāries, Dievs tevi ir piedevis. Tātad, ko es ar to gribu teikt? Ticība ir ļoti svarīgs priekšnoteikums. Ja es mēģinu atmodināt ticību, ja es mēģinu, lai cilvēki ietic, jo visu var tas, kas tic. Cits gadījums ar to es veikšu. Es pārdomas, Jēzus iet pie viena no romiešu virsniekiem, kuriem ir slims bērns, un pat bērns jau saka, ir nomiris, un par velti tur dodies, neapgrūtiniet mācītāju, bet Jēzus saka, tikai tici. Tas ir Lukas evaņģēlijā. Un ļoti skaisti, ka tieši šajā brīdī, kad jau ir tāda bezcerība, kad cilvēkiem jau zināms rezultāts, ir viena sieviete, kas no pūļa izlaužas un cenšas pieskarties Jēzum. Jūs šo notikumu arī ziniet, bet ir labi jāizlasa, kas tad notiek. Pirmkārt, evaņģēlists Lukas, viņš ir tāds saudzīgāks pret ārstiem, viņš neko nesaka. Citi evaņģēlisti saka, ka viņi ir pazaudējusi visu savu rocību. Viņi izterējusi daudz līdzekļus, un viens no evaņģēlistiem saka, ka viņai vēl sliktāk palika. Tā kā arī dažreiz ārsti nav Dieva vietā, ārstiem ir sava kompetence, un viņi, ja tā var teikt, nu, ja viņi tikai savā spēkā domā un dara, tad arī var būt ļoti ierobežota situācija. Un tā tad viņa, kas ir dzirdējusi par Jēzu, savā sirdī saka, ja es tikai pieskaršos viņa drēbju vīlei, es tikšu dziedināt. Bet paradoks ir tāds, ka daudzi Jēzum iet blakus, viņi visu grūsta, visi grūsta Jēzu, Jēzum pieskarās daudz cilvēku, bet tikai šī sieviete, kas savā sirdī ir tik drosmīga, ir izgājusi ārā, viņa to dara slepeni, jo ar savu slimību viņa nevar būt pūlī, viņa jābūt izolētai. Viņa noteikti slēpjoties, izlaužās un ticībā pieskarās. Un ko Jēzus saka? Kas man pieskārās? Jo viņš sajūta, ka spēks iziet no viņa. Kāds ir pieskāries ar ticību? Un, pareizi jūs sakat, meit, viņš viņu integrē tautas kopienā, viņš viņu nosauc par savu bērnu, par meitu, kā Izraēļa tautas meitu, tava ticība tevi izglāba, tava ticība tevi dziedinā. Jo vārds glābt īstenībā viens no glābšanas aspektiem ir tieši dziedināšana. Bet dziedināšana ir tikai daļa. Mēs saprotam, ka fiziska dziedināšana, kā jau Agnes to sacīja, ir cieši saistīta arī garīgo dziedināšanu. Pēdējais es iespēju būt pie tēva Pio vairākas reizes, un viņš, protams, darīja daudz brīnumus, Dievs ar viņu daudz brīnumus darīja, viņš lasīja grēku sūdzēt cilvēku sirdīs, viņš bija bilokācijas, viņš saproto to, cik liels ir ciešanas, ko viņš izdara, visas pateicības, ko cilvēku viņam deva, viņš novirzīja un uzcēla ļoti lielu modernu klīniku, kur cilvēki nāk, lai saņemtu stiprinājumu, lai saņemtu aprūpi, saņemtu dziedināšanu. Viņš respektēja ārstu kalpojumu un vēlējās mazināt ciešanas, pats būdams iezīmēts ar stigmām. Bija viens gadījums, kad kāds aklas cilvēks atnāca pie viņa un ar tādu pārliecību sacīja, es zinu, ka tu vari mani dziedināt. Viņš palūdzās, viņš sacīja, jā, tu vari tik dziedināt, bet tad, nu, tā tava situācija, tavs stāvoklis, tavs pešķīšanas jautājums vairs nebūtu tik vienkārši. Precīzi, nepateikšu, ka par ko tur bija runa, bet viņš saprata, ka atgūstot acu gaismu, ko tavs Pio varēja viņam piešķirt, ko Dievs ņemts ar tavu Pio varēja piešķirt, viņš tomēr saprata, ka viņa pestīšana var būt apdraudēta. Viņš pieņēma savu likteni no tava Pio un saprata, ja? Tad atsevišķos gadījumos svētie ir izpratuši, ka ciešanām, sāpēm, slimībām nav vienkārši tāda blakus efekta nozīme. Bet apustulis Pāvils teiks, ka noslēpumainā veidā mēs ņemam dalību Dieva pestīšanas plānā. Pieņemot arī ciešanas pārbaudījumus, uzupurējot, jo tie bieži vien tādā veidā cilvēku visvairāk
pārveido, atver mūžīgai dzīvei, palīdz iet atgriešanās ceļu. Un Jāzeps, nav mums Jāzeps, viņš jau aizgāja laikam, jā. Man patīk, ka Jāzeps Bastēns ļoti uzsver to, ka vienmēr dziedināšana ir saistīta ar evaņģelizāciju. Ja Jēzus dziedina, tad noteikti ar kādu misiju, ar kādu sūtību. Un dažreiz cilvēks varbūt netiek dziedināts, ja viņš pilnā mērā nepieņem un neiet šī attieksme. Un tie Jāzepa vārdi, kas saka, jūs gribat piedzīvot Dieva žālsirdību, sāciet lūgties, evaņģelizēt, iesaistieties Dieva darbā, un jūs redzēsiet daudzus Dieva brīnumus, kādā veidā Dievs dziedina. Man vairāk kā bija iespēja būt arī Lurdā, pavadīt slimos, redzēt, tad visvairāk cilvēki tiek dziedināti, kur tieši izlīgšanas sakramentā. Speciāli ir tāda viena liela zāle, 50-80 bikskrēsliem, kur cilvēkam dažādām tautām valodās nāk sūdzēt grēkus. Un tad ir katru dienu divas procesijas. Viena vakarā, kad cilvēki iet kopā procesijā lūdzu rožkoni, bet procesija, kas ir dziedināšanas vieta, ir tad, kad cilvēki tiek svētīti ar svētāko altāra sakramentu, ar Kristus miesu. Kad procesijā ejot, priesteris noliecās un svētī slimos, tad tieši tad šis pieskāriens, šī dievišķā klātbūtne ir visizteiksmīgākā un dziedinātākā. Tad paldies par jūsu pacietību, labu darbu grupiņās, cenšieties atbildēt uz jautājumu, mēs ļoti pateicamies, jo nu, liecība prasa daudz. Un paldies, Agnes, par šo skaisto liecību, paldies par tavu darbu un paldies.